גמלת טוב ולא רע, כל ימי חייה, דרשה צמר ופשתים, ותעש בחפץ כפיה. Visu acis atkal ir pievērstas tuvajiem austrumiem. Tā nu vēsturiski ir izveidojies. Tas, kas skar Palestīnu un ap to esošās teritorijas, neatstāja vienalcīgus ne tos, kuri virza lielo politiku, ne vienkāršos cilvēkus. Jo šeit notiekošais nekad nav vietējs nozīmes, bet gan modelis pasaules globālajiem procesiem. Jā, runa ir par Izraēlu, kas ir svētā zeme, jeb Erets Izraēl, kā to dēvē paši ebreji, Ciānu, Palestīna, apsolītā zeme. Šai mazajai šaurajai zemes strēlei, kas izvietojusies dienvidu austrumos no vidusjūras, ir bijis daudz nosaukumu, kopš tā vēsturiskā brīža, pirms aptuveni 35 gadsimtiem, kad Dievs uzrunāja vienu konkrētu cilvēku, Ābrahāmu, Kaldejā, Ūra pilsētā sacīdams: Izej no savas zemes, no savas cilts un no savu tēva mājām uz zemi, kur es tev rādīšu. Un Ābrams izgāja, kā tas kungs viņam bija sacījis. Un Ābrams ņēma Sāru savu sievu un savu brāļu dēlu Latu, un tie izgāja, lai dotos uz Kanānu. Tā iesākās kādas tautas vēsture, caur kuru pasaulē ienāca monoteisms, svētie raksti un apsolījumi. Un mums ir dāvāta iespēja būt šajā zemē, kur gadu tūkstošu skrejā ir piedzīvojis gan neredzētu uzplaukumu, gan karus, cīņas, iznīcību un augšām celšanos. Bibliskos laikus te nomainīja persiešu un hellēņu periods, romiešu pārvaldi, tad bizantiešu arābu krustnešu laiki, tiem sekoja mameluki un otomāņi, bet tuvāk mūsdienām britu virsvaldība. Līdz 1948. gadā, līdz ar neatkarības pasludināšanu, tika nodibināta Izraēlas valsts, tā ebrejiem piepildot 2000 gadus ilgo sapni par vēsturisko dzimteni, kurā pašlaik no visām malām ir atgriezušies ap 40% klaidā esošo šai tautai piederīgo. Šo gadu laikā Izraēla ir piedzīvojusi ekonomisku uzplaukumu, taču miers te ir visai relatīvs jēdziens. Ārējās un iekšējās pretrunas ir dziļas, brūces, sāpīgas un nedziednāmas, ko tik skaidri saredzam kārtējos gadu mīs notikumos. Taču mūsu kompetence nesniedzas jautājumos, kas skar lielo politiku. Esot Izraēlā, vēl pirms pamiera pārtraukšanas, mēs domājam par šī zemes svētību pasaules tautām, neraugoties ne uz kādām cilvēku izraisītām kataklizmām. To svētību, kas tika Dieva apsolīta Ābrahāmam, bezieru un paklausībā izejot no pagāniskās vides. Un tevī tika svētītas visas tautas. Svētību garīgi plūstoši no šī teritoriāla sīkā pasaules punkta, kas vēstures gaitā daudzkārt ir ticis asociēts ar pasaules centru, izjūt gan te dzīvojošie ebreji, arābi un citu tautu piederīgie, gan katrs, kuram kaut reiz nācies šurp atceļot. Nevelti šo zemi par svētu atzīst 3 lielās abrahāmiskās monoteistiskās reliģijas – judaisms, kristietība un islams. Bet jautājums ir, vai šeit ir panākams miers, un kas ir tā garants? Šo pārdomu vadīti, mēs dodamies ceļā pa svēto zemi. Mūsu ceļojuma sākuma punkts ir Nācerete, vieta, kur ar eņģeļa vēstījumu jaunavai Marijai un viņas sacīto jā aizsākās evaņģēlijs. Tādēļ tā ir katram kristietim īpaši nozīmīga, īpaši dārga. Te ierodamies vēlā vakar stundā un mūs sagaida 2 vācietes Korina un Emanuela no kopienas Agnus Dei. Viņas būs ar mums visā mūsu Izraēlas apmeklējuma laikā. Korinai, kuras dzīve pēdējos gados saistīta ar Jeruzālemi, kļūstot par mūsu kluso sargeņģeli, kas organizē pārbraucienus, tikšanās, intervijas, filmēšanas atļaujas. Vēl mūsu pavadoņi Nāceretē ir arābu kristieši no jaunās dzīves kopienas. Ar tās vadītāju Nabilu un Samiju mums jau nācies tikties pirms dažiem gadiem Lietuvā. Viņi mums atklāja īsto Nācereti, kas jāatzīstas mūs pārsteidz. Parasti svētceļniekiem un turistiem, kuri šeit nokļūst ar autobusiem profesionālu gidu pavadībā, priekšstats par šo Galilejas pilsētu rodas redzot slaveno pasludināšanas baziliku un ap to esošās ielas. Tādēļ arī rodas iespējas, ka Nācerete tāds miestiņš vien ir. Bet miests tā bija toreiz, kad eņģelis Gabriels atnāca pie jaunavas Marijas un pasludināja, ka viņa ir izvēlēta kļūt par Mesijas māti.
Pirms 2000 gadu Nācerete bija neievērojama vieta, kuras aptuveni 500 iedzīvotāji izvietoja savus mājokļus ap dabisku avotu Kalnājā. Šī apmetne bija tik maznozīmīga, ka nav pieminēta ne vecajā derībā, ne citos tā laika avotos, ar ko arī izskaidrojams evaņģēlija teksts, kuru saka Nataniēls, būdams Filipa aicināts iepazīties ar Jēzu, vai tad no Nāceretes var nākt kas labs. Pasaules slavena šī vieta kļuva pateicoties pasludināšanas brīnumam un Jēzus apslēptajiem dzīves gadiem, kurus viņš te pavadīja savā ģimenē kopā ar Mariju un Jāzepu, iesākdams te arī savu publisko kalpošanu. Agrīnajā kristīgajā baznīcā piemiņu par svēto ģimeni iemūžināja jūdu izcelsmes pirmkristieši, kuri te dzīvoja, bet ticībai izplatoties, Nācerete kļuva par svētceļojumu centru Galilejā. Šodienas Nāceretē ir 70 000 iedzīvotāji, no kuriem 2/3 ir islamticīgie un 1/3 kristieši. Ebreju kopiena te ir samērā neliela, un tā ir izvietota atsevišķi, tā saucamajā Nacaret elite, augšējā Nāceretē. Dodoties lejup no kalna uz vecpilsētas pusi, mūs pārņem savāda sajūta. Viss mūsdienīgais šai vietai šķiet gājis secen. Šauras ieliņas, austrumu tirgus, sīkveikali, darbnīcas, nevienas ceļzīmes vai luksafori. Brīnums, kā te iztiek bez nopietnām avārijām, pieklājīgā ātrumā mašīnām traucoties vienotrai garām pa stāvajām nogāzēm. Taču mūs interesē ne tikai ģeogrāfiskais izvietojums un arhitektūra, bet daudz vairāk cilvēki, un šķiet arī mēs viņus neatstājam vienaldzīgus. Hello. What is your name? Jen. What is your name? Muntasir. Muntasir. Жанна. And you? Samud. Sumut. Nice. Very nice. And she? Muntasir. And she? Sra. And you? Şeyme. Savur. It's very nice for looking. Vai būs skaistas bildes? Kā jūs te jūtaties? Kā patīk Nācerete? Paldies, labi, mēs esam no Latvijas. Bet jūs visu mūžu esat te dzīvojis. Svarīgi ir tikai tas, ka mums ir viens Dievs. Bet sakiet, mēs gribētu noskaidrot, ja mums ir viens Dievs, tad visiem cilvēkiem taču vajadzētu mīlēt citam citu. Yes. We need the love in our heart because he is Vai tad Dievs nav mīlestības Dievs? Protams, ir. Ziniet, man ir liela ģimene, 13 bērni. O, jūs esat svētīts. Jā, 7 dēli un 6 meitas man ir. You're happy father. Yes, 7 boys and 6 girls. Tad jau jūs esat laimīgs cilvēks. Kāpēc ne? Viss ir no Dieva. From the God. It's a blessing of Šī God. svētība? Jā, es vienmēr lūdzos uz Dievu. Always. Always. Visu jums labu. I hope so. Thank See you you. again. Goodbye. Goodbye. Ir agrs rīts, mēs dodamies uz maiznīcu. Korina iepazīstina tās īpašnieku ar mums sacīdam. Tie ir mūsu draugi. These are our friends. We have to come when you work in the morning. This is your family's bakery? My family, yes. And Šī ceptuve ir jūsu ģimenes uzņēmums? Jā, tie ir mani dēli. Mums ir jāstrādā. Jā, protams. how big is your family? Cik liela ir jūsu ģimene? 6 children? And me and my wife, 8. 6 bērni, es un mana sieva. Kopā 8 cilvēki. Visi pieauguši. All of them 8. Oh, What is so much more? it's not Viegli nav. Dzīve nav viegli. Now we see. Jūs taču redzat, kas, piemēram, notiek Āfrikā. I see. In TV. In TV. We see. Bagātie kļūst arvien bagātāki, nabagie nabagāki. How is to live in Bet kā ir dzīvot Nāceretē? We born in Nazareth. Mēs esam dzimuši Nāceretē, mans tēvs piedzima Nāceretē, mans vectēvs piedzima Nāceretē. Jūs taču man neieteiksiet doties uz Ameriku. Nu labi, jau labi. Tell me please, what is the Bet pasakiet, kas jums pašam ir pats svarīgākais? Man? Redzēt, ka cilvēki mīl viens otru. But how we can love each other? Bet kā lai šī mīlestība izpaužas darbos?
Vajag atvērt savu sirdi, lai palīdzētu citiem cilvēkiem, vienkārši palīdzēt. Kad cilvēki sadarbojas, ir taču daudz labāk, vai ne? Dažkārt tu pat to neapzinies, bet kāds tev vada darīt kaut ko labu. Cilvēkos ir labais, bet ļaunais spēlē savus spēles, apsūdzot, saprotiet? Viņš ir ļoti jauks cilvēks. Tā ir mana kaimiņiene, ebreja sieviete, bet mums viņa patīk. But we like her. Man te ir savs biznes, šūšanas darbnīca. Tad te ebreji dzīvo kopā ar arābiem? Nē, es te strādāju. I have business. But where are you from? Dzīvoju es augšējā Nāceretē. Bet no kuras valsts pat esat atbraukusi? No Krievijas. Tad jau mēs varam krieviski runāt. Paklau, viņi runā krieviski. Jā, mēs esam no Latvijas. Šie cilvēki ir musulmaņi, bet mans vīrs ir ebrejs. Es te dzīvoju, un man nekad nav bijušas problēmas. Mans dēls karoja Gazas joslā, bija ievainots. Viņi man nes konfekts, lai viņš veseļotos. Saprotiet, ja jūs izturaties ar cieņu pret citiem cilvēkiem, pretī arī saņemat cieņu. Viņi ir vienkārši cilvēki. Nu, bet ja uzvedīsies kā kāda prostitūta, tad pret tevi arī attieksme būs atbilstoša. Ja ir cieņas vērts cilvēks, viņi tev cieņu sniegs pretī pārēm. Tātad šīs politiskās problēmas savstarpējās attiecībās nejūtat? Paklausies, ir mums politiskās problēmas? Kur? Starp tevi un mani? Nē, nav. Nav nekādu politisku problēmu. Without problem political. Ja gribat zināt, mēs mīlam ebrejus, bet nevienmēr mums patīk politika, ko viņi realizē. Bet arī Hosnijs Mubaraks Ēģiptē mums nepatīk. Ziniet, kāpēc? Tādēļ, ka ir šie bagātie un ir nabagie. Tāpēc, ka pie varas esošie rūpējas par savām ģimenēm, nevis par tautu. Un tā tas ir visur. Vai tad pasaulē ir daudz bagātnieku? Nē, 5%. Bet 80–90% nav nodrošināti. Kāpēc? Tādēļ, ka nav savstarpējas palīdzības. Valdība strādā bagātajiem, ne jau nabagajiem. Vai tā ir vai nav? Vietējie iedzīvotāji, kur sastopam Nāceretes vecpilsētā, ir vienkārši cilvēki, kas iztiek no savu roku darbu. Viņi mums izrāda laipnību, labprāt iesaistās sarunās. Mums tiek ieteikts noteikti iegriezties kādas ģimenes garšvielu ražošanas uzņēmumā. Un te nu patiešām var izbaudīt īstas austrumu garšas un aromātus. Kas tas ir? Garšviela, sata, tāds augs. Tu pati to lieto? Jā, reļļu un maizi, ko sauc par bēgeli. Šī ir ļoti laba. Cik te visa kā daudz. Tu zini, ko visvairāk lieto austrumu sievietes? Ļoti daudz ko. Rozīnas, piemēram. Tu esi arābiete? Jums jau noteikti ir savi īpaši arābu virtuve, vai ne? Jā, mēs daudz lietojam kanēli un dažādu veidu piparus. Un arī daudz ko smaržai. Pasmaržojiet, piemēram, šo. Nē, tie ir ķiploki. This garlic, yeah. This can. Yeah. Small little, yeah. Yeah. Very nice. Ļoti skaista smarža. You live here in Nazareth? Yeah. Tu pat esi no Nāceretes? Jā. Kā tu pat izjūti šo vietu? Te ir labi. You are Christian? Tu esi kristieti? Nē, musulmanieti. What is the main thing? Gribu tev vaicāt, visi ilgojas pēc miera. Jā, protams, bet kā lai to panāk? But what is necessary for this peace? How do you think? Nezinu, no manis nekas nav atkarīgs. Yeah. Maybe if Varbūt, ja katrs no mums sāktu pats ar sevi, tad arī pasaulē iestātos miers. we will achieve peace in all over the world. Tad svarīgākais ir to gribēt? Jā, bet katram no mums. Haula mums vēl pastāsta.
ka viņa veikals atrodas netālu no bazilikas, un viņi ar to lepojoties. Turklāt Nāceretē visi mīlot Jaunau Mariju, to mums stāsta arī citi pilsētā satiktie islamticīgie. Mēs esam ceļā uz šo slaveno vietu, kur risinājās visneparastākais notikums cilvēces vēsturē – pasludināšanas baziliku. Uzraksts pie ieejas dievnamā vēstīja. Vēsturnieki apliecina, grota un ap to esošā teritorija, kur notika pasludināšana, ir pielūgsmes vieta kopš 1. un 2. gadsimta. Agrīnie vēsturiskie avoti norāda uz šo vietu kā Jaunavas Marijas māju. Šim faktam par labu runā arī pirmkristiešu svētceļnieku uz grotas sienām atstātie uzraksti – vārds Marija. Esot šeit, mēs tiešām piedzīvojam to, par ko runājām jau iepriekš, par svētās zemes svētību. Šur plūst svētceļnieki no malu malām, lai pieskartos cilvēku prātam neaptveramajam noslēpumam, un vārds ir tapis miesa. Par šo un citām svētvietām Nāceretē mēs vēl runāsim nākošajā raidījumā, bet pašreiz dosimies Kalnup kopā ar mūsu draugiem no dzīvības kopienas. Pie tā saucamajām Jēzus mazajām māsām, kas ar lielu mīlestību glabā piemiņu par svētīgo Šarlu de Foucault, francūzi, kurš sekošanu Kristumu tā patiesi dziļi atklāja tieši būdams Nāceretē. The wall down at the street. It was the Charles de Foucault had hier gelebt, sondern da unten an der Ecke. Mēs piedalāmies svētajā misē un ar visu sirdi izjūtam, cik patiesa un dedzīga ir šo arābu kristiešu ticība. Kopienas locekļi valkā baltas drēbes, tas zīmējas uz atzimšanu kristībā. Viņi arī atklāt nesā labi saredzamu krustu. Cik lielu drosmi tas prasa šajienas apstākļos, uzzināsim tikai vēlāk, vēl kādas dienas padzīvojot Nāceretē. Pagaidām vienkārši ieklausāmies mums nesaprotamās valodas vārdos, kas liek izjust tādu vienotību, par kur runāja un lūdzās Jēzus, lai viss ir viens, itin kā tu tēvs manī un es tevī, lai arī viņi ir mūsos, lai pasauli ticētu, ka tu man esi sūtījis. Pēc svētās misas draudzes sanāk kopā, sarunājas, dalās ticības pieredzē, bet mēs dodamies aplūkot naksnīgo Nācereti. Lūk, Dona Bosko vārdā nosauktā Salesiāņu skola, un te jau arī bazilikas izgaismotais tornis, kas veidots lillijas visvētākās Jaunavas Marijas simbolu formā. Esot šeit, mēs sarunājamies ar kādu nejauši satiktu jaunu vīrieti vārdā Basams. Vienmēr, kad es aizceļos kādu citu zemi un stāstu, ka esam no Nāceretes, visu to uzņem ar sajūsmu. Tu esi no Nāceretes, Jēzus tur dzīvoja, tu gan esi svētīts. Un es mīlu šo zemi, tādēļ, ka Jēzus te dzīvoja, un es to izjūtu. Izjūtu patiešām ar visu savu sirdi. Bet vai ir tā, ka Izraēlā cilvēki ir ticīgi? Ir daudz ticīgo. Protams, ir cilvēki, kas neatzīst Dieva eksistenci. Ir ļoti daudz tādu, kas visu laiku uzturas baznīcā. Tas atkarīgs no ticības pakāpes. Bet es esmu starp tiem, kas ir pa vidu. Ko tas nozīmē būt pa vidu? Tas nozīmē, ka ticu Jēzum un katru svētdienu eju baznīcā.
And that's it. Bet dzīvojot Nāceretē ir jāsastopas ar to, ka šeit ir dažādas reliģijas, dažādi cilvēki, un šurp arī nemitīgi dodas svētceļnieki no visas pasaules. Arī ebreji uz šejien brauc no visas pasaules. Kā tas ir dzīvot vietā, kur ir atšķirīgas reliģijas? Tas nav viegli. Šī ir ebreju valsts ar saviem standartiem, kurus tev jāpieņem. Dažkārt tas ir problemātiski, citkārt nē. Standards that you must to live there. Sometimes it's be problem and sometimes it's okay. Bet kādas ir problēmas? What kind of problems? What kind of problems? Because Problēmas rodas dēļ kara Palestīnā. Ebreji vienmēr uzskata, ka arābi rada problēmas. all the time see you that Arab people and do problem, but we didn't do problem there. Bet mēs neradām nekādas problēmas. Un uz mums vienmēr norāda, tu esi arābs, arābs, arābs. Bet es neradu problēmas. Un man tas sāp, ja uz mani tā saka. And it's hard for me. It's hard for me. Bet nu ir jau labi. It's okay. But how do you Bet kā tev šķiet? Visiem cilvēkiem pasaulē taču ir viens Dievs, bet kāpēc mēs nespējam mīlēt citu? And we believe in fact in one God, yes, but we can't love each other. Why is this so? That we can't love each other. Listen. Klausieties, ja jūs redzēsiet Dievs bērnus, kas sanāk kopā, un viņiem būs viena bumba, ko viņi darīs? Viņi spēlēsies, vai ne tā? Bet vecāki teiks, nē, nespēlējies ar to otru, nedrīkst. Cilvēki, kur šeit dzīvo, viņi negrib mieru. The people here didn't want the peace. Because of this, I tell you, if you Tieši tādēļ bērni labprāt kopā spēlētos, bet vecāki to the nevēlas. parents don't want the peace here. All Arab and Jewish Arābi un jūdi šeit nevar sadzīvot mierā. and Jewish. Tev šķiet, ka miers vispār nav iespējams šeit? Nē, nav iespējams. 60 gadus te visi ir cerējuši, nu tūlīt iestāsies miers. Mans vectēvs cerēja, mans tēvs cerēja, un es cerēju. Nu tūlīt būs miers. Tagad man ir 28 gadi, bet visu laiku ir tikai sarežģījumi un sarežģījumi. Nedomāju, ka tas ir iespējams. I don't think Bet neraugoties uz to, vai tu gribi šeit palikt dzīvot? Jā, šī ir mana valsts. Tāda ir mūsu pirmo dienu iespēja Svētajā zemē. Priekšā mums vēl daudz tikšanos un sarunu ar 3 reliģisko kopienu pārstāvjiem, sabiedrībā pazīstamiem un arī gluži vienkāršiem cilvēkiem, gan Jeruzālemē, gan citu vietu Izrēlā, un arī Nāceretē, pateicoties brāļiem un māsām no jaunās dzīves kopienas. Bet šovakar, esot ceļā uz baziliku, mūs pavadā mirs, ļoti mierīgs cilvēks ar mīlošām gaišām acīm, kurš liek mums pie sirds. Kristiešiem šajā zemē un it visur pasaulē ir īpaša misija. Šeit tā ir būt kā buferu joslē starp ebrejiem un musulmaņiem, lai tādējādi dalītos ar viņiem tajā mīlestībā un mierā, kas nāk vienīgi no kunga, un caur ciešanām, kuras kristiešiem šeit jāizdzīvo, kā vieniem tā otriem nest reālu liecību par Jēzu. To, kā ir sacītais, nav tikai skaisti vārdi, mēs sapratīsim nedaudz vēlāk. Pēc kāda nejauša atgadījuma un viesošanās musulmaņu un kristiešu ģimenēs, bet par to nākošreiz. Šoreiz mēs kopā ar svētceļniekiem no visas pasaules piedalāmies rožu kroņu procesijā, lūdzoties par mieru savās sirdīs, savās mājās, pasaulē un, protams, Svētajā zemē. الرب معك مباركة أنت في النساء ومبارك ثمر نعمة الرب معك مباركة أنت في النساء ومبارك ثمرة بطنك يسوع.
Ejot procesijā pasludināšanas baziliku Nāceretē, katrs no 5 rožkroņu noslēpumiem tiek lūgts vienā no lielajām pasaules valodām. Šajā vakarā ir izdarīts izņēmums. Mums tiek parādīts gods lūgties kopā ar svētceļniekiem no dažādām zemēm par Latviju, mūsu dzimtajā valodā. Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilnā, Kungs ir ar tevi. Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas augurs, Jēzus.